Dāvis man mūžiņas ar to vienu dvēselīti. Gaidījā! Šī vakara gaitā, divdaļīgā vakara gaitā,
būs dziesmas, kuras principā visas ir iekļautas kādā no laiksnes daudzajiem diskiem, jau uz vienas rokas pilnīgi saskaitāmiem. Bet pirmā dziesma, kuru jūs jau dzirdējāt, tā laikam ir vienīgā, kur vēl diskā nav iekļauta. Varbūt mēs apvienosimies kādreiz vecā laiksnē, tad izdosim The Best Of. Nu tad es jauna.
ziniet, latviešiem vispār kultūrā, tradicionālajā kultūrā, visām lietām piemīt zināma sakārtotība. Un iespējams, ka tieši šī paredzamība un rutīna, viņa palīdz lietām virzīties uz priekšu un palīdz radīt arī tādas kādas pilnīgi jaunas lietas. Un nākamā dziesma būs latviešu meitenes nedēļas dienu uzskaitījums, bet arī latgaļu valodā no mūsu ceguzes dīs. Nē. Es jauna būdu dīs. Nē, tas ir no mūsu kasetes, kas bija pirms ceguža diska. Tāpēc es domāju, tik sen, bet tik kaut kas tik labi pazīstams. Varat salīdzināt ar savu dienas, nedēļas rītmu mūsdienās, kā tas ir. Pamatojumu, kāpēc viņa tagad šeit apsēžās, jūs varat izdomāt paši.
Bet otrs mūsu draugs ir Nils Ilē! Un Fabians! Ar Nilu mūs saista ilgas un grūtas, nē, bet patīkamas darba stundas. Un ļoti radoši. Nils ir ļoti radoši cilvēks, bet nu, viņam ir ar ko sacensties, jo laiks ne jau arī nav mazāk radoši. Kop rezultāts vienmēr vainojās labi. Ne, tiešām izcīlē. Redzēsim, kā mums ir šodien. Labi, vai ne? Atmestēč. Austrālija.
viens no tiem momentiem, par kuriem es ļoti baidījos, ka tā būs, kad, kad jā, kad visas cilvēku staigāšana turpšūra, es domāju, es skatos. Ja. Man ir radīja tādu mazu objektumu, un es ir pilnīgi tagad tikai galīgi atcerējies, ka mūsu vidū jau daudz, daudz arī gadus, vismaz 5, ir ārīja. Un ārīja bija arī mums 2009. Gadā, ja mēs bijām 8. 8. Nogalē. Jā, nogalē, turbūt tagad ir vasara. Tur ir Jāņi tagad. Jāņi, un Austrālijā. Nākamā dziesma arī no seniem laikiem. Bet tu nebeidzi to savu domu. Mēs bijām Austrālijā un... Tā tas vienkārši ļoti, nu, kam priecības tā beidīgs stāsts, jo, nu, caur Austrāliju mēs to aizinām un vairāk pazaudējām. Uz laiku. Uz laiku, jā. Bet viņa atgriezās un atgriezās. Neviena. Jā, neviena, un kaut kā šajā pašā zālē viņa atgriezās. Jā, tas bija koncerts Jāņos. Jā, tieši. Tas nozīmē, ka laiksnieki koncerti jārīko tikai šeit, jā? Tad tu būsi ar mums. Nu jā, bet nākamā dziesma... Nu jā. Nākamās dziesmas unikalitāte ir tās struktūras mainīgumā. Jo, man liekas, nav nevienu koncertu, kurā mēs šo dziesmu būtu nodziedājuši identiski precīzi līdzīgu. Kādreiz citreiz vēl. Tā kā, un arī ierakstā, tā kā mēs viņu rakstījām, viena no lielākajām problēmām bija saskaņot starpspēju paužu un uzsitienu un nositienu ilgumu. Jo kādam nav slinkums, var saskaitīt, cik tagads ir šajā dziesmā? Baiba jau, cik man. Jā, cik man. Come to me, Luna.
turpinām mēs ar jau ar putras diska dziesmām. Un lai cik, principā mēs līdz cik dīvaini, bet cik patīkam ir tā, jo projām, kad es satieku kādu savu paziņu, un viņa vai viņš saka, tu zini, es iegādājos laikstas disku, tik jēstras un tik pāršas dziesmas tajā putras diskā. Kaut arī mēs jau tādi jāvarās. Ar pagātni jau skatāmies uz to disku, bet tomēr viņš dzīvo. Mēs tā tie cilvēki, kuri dziedās dziesmas un viņas iemācās, un mēs arī turpina kaut kur dziedāt savos sarīkojumos, vai ne, koklas jaunieši? Tāpēc, ka Latvija nav mikrofons ielādās. Jā, jā. Nu, tikai tāpēc, ja savādāk, ja mēs...
Bet teksts ir vienkārši. Tās acis, es aizmirst nespēju. Par, un tad atceraties, kādā krāsā ir jūsu mīļotajai draudzinai sievai. Acis par zilajām, brūnajām, melnajām acīm. Es mūžam domāšu. Mēs varam pamēģināt. Zemgals. Tā nav tāda, kā jūs
bez nākamās dziesmas nedrīkst notikt neviens laiksnes koncerts. Un ar šo problēmu esmu sadūrusies gadiem ilgi, jo oponents man vienmēr ir Kaspars. Un jūs saprotiet, ja jūs kurš ir runājis ar Kasparu, tad zinu, kuram vienmēr ir taisnība, vai ne?
lai nebūtu šīs, nu, kā, kur, ne, vispār beidīgās notes, jā, bet šis koncerts pirmā daļa, tad nākamā dzīves būs diametrāli pretēji, iepriekšēji, jo būs paredzēta ar visiem vecuma posmiem, kas sēž savu. Tiekamies pēc Sandra 12 minūtēm.